Re, viss ēters ir te! Pamatīgi ir snidis vakar, visu dienu arī joprojām naktī. Daudz vieta ir turpinājusies snigšana pie sīļiem. Pagaidām ir reģistrēta visbiezākā sniega sega, bet skaidrs, ka tas nozīmē arī apgrūtinātas braukšanas apstākļus praktiski visā Latvijā. Un mēs esam sazinājušies ar Annu Konno no Latvijas valsts ceļiem. Labrīt! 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 Sagiet, lūdzu, kāda ir situācija šobrīd, ja mēs zinām, ka jau ilgstoši ir snidzis un kādā veidā izdodas uzturēt ceļu stāvokli? Nu, šorīt braukšanas apstākļi ir apgrūtināti visā valsts teritorijā uz visu kategoriju autoceļiem. Un šorīt arī ir lielākais ziemas tehnikas skaits šajā ziemā, šajā decembrī, pat laban vairāk kā 180 ziemas tehnikas vienības visā valsts teritorijā strādā, lai šos braukšanas apstākļus uzlabotu. Mēs dzirdējām, ka lielākais sniega segas biezums ir vairāk Latvijas centrālajā un austrumdaļā mazāk. Kurzemē, kur jūs jūtat, kur šīm tehnikas vienībām ir šī darba visvairāk, neskatoties uz sniega daudzumu, tomēr ceļi ir jāuztur kārtībā visā Latvijā? Jā, mūsu kartē, mūsu mājaslapā www.lv.lv ir arī iespēja ieskatīties video kameru attēlos praktiski visos valsts galveno autoceļu posmos, un ja mēs paklikšķinam tās fotogrāfijas, kas mums nāk no kamerām, tad mēs arī redzam, ka Ziemeļvidzemē un Latgalē tur pat laban tiešām tā situācija uz ceļiem ir sarežģītāka. Var redzēt, ka tur ceļus klāja sniega kārta. Citā valsts teritorijā tas sniegs jau vairāk izskatās notīrīts, bet tiešām Ziemeļvidzemē un Latgalē ir arī smikšana diezgan stipra un pamatīga. Un kā jūs prognozējat šīs dienas laikā ceļu tehniku vienību darbu, cik daudz tās spēs pievarēt to sniegu, kas joprojām arī vēl nāks? Sniegšanas laikā autovadītājiem ir jārēķinās ar to, ka ceļi var būt sniegoti, līdz ar to vietām var būt arī slīdenāki. Sniegšanas laikā nav iespējams pilnībā atbrīvot ceļus no sniega kārtas, tā veidojās atkārtoti, līdz ar to tā pilnīgi ceļi tiks attīrīti tikai pēc tam, kad sniegšana beigsies. Protams, ka ceļu uzturētājs strādās visu dienu, lai uzlabotu braukšanas apstākļus, novērst ziemu ar šiem uzturēšanas mašīnām nav iespējams, tā kā ir ziema, ar to ir jārēķinās, ir jāpielieto visas savas ziemas braukšanas iemaņas, ir jāietur lielāka distance, ir jāizvēlās atbilstoši un labāk mazāks braukšanas ātrums un jārēķinās ar to, ka satiksme īpaši apdzīvotu vietu tuvumā var būt arī palēnināta, jo tiešām šie braukšanas apstākļi ir apgrūtināti un snikšana un tumsa vēl vairāk tos apgrūtina. Līdz ar to esam uzmanīgi un reiķinamies ar to, ka vajadzīgs papildu laiks, lai droši un mirīgi nokļūtu līdz galvenajam. Paldies par aktuālo informāciju. Anna Konono no Latvijas valsts ceļiem. Tātad vairāk nekā 180 tehnikas vienības, līdz šim lielākais tehnikas vienības skaits, kas ir bijis uz ceļiem, strādā, ļoti aktīvi strādā, tīrot ceļus, bet skaidrs, ka snikšanas laikā jau tā pavisam tos notīrīt arī nemaz nevar, tāpēc jāievēro piesardzību.